Sapnis jau gandrīz piepildīts, tā atzīst onkoloģisko pacientu rehabilitācijas centra Dignājas muižā veidotāji atbalsta biedrība dzīvības koks. Saņemtais valsts atbalsts 200 tūkstoši eiro ir iztērēti, bet būvniecības izmaksu pieauguma dēļ pietrūks salīdzinoši nedaudz, lai pabeigtu iekšdarbus un tad sāktu darbu. Tādēļ ik viens, kurš pats piedalījies atbalsta nometnēs vai palīdz pazīst kādu, kam tās nepieciešams, ir aicināts ziedot. Turpina Aija Kince. Onkoloģiskā paciente Gunta Podziņa saka, ka saslimšana sagrieza kājām viņas pasauli, bet nometne spēkavots, kurā satiekas vēža pacienti un viņa tuvinieki, pēc ārstēšanās devusi neticami daudz spēka. Izmainās pat tie, kas pirmās dienas vēl ir dusmīgi vai kautrīgi. Trešā, ceturtā cilvēks izmainās uz visiem simts. Viņš ir smaidīgs, pozitīvs un var cikot, un kontaktus saglabāju, es teiksim, joprojām. No visām nometnēm, jā. Mums jau WhatsApp grupiņas, mēs vienu otru uzmundrinām un atbalstam un tā. Īpaši labi, ka tagad uz šādu nometni vēža slimniekam līdzi tiek arī atbalsta persona, tuvinieks vai draugs. Tas ir unikāli, kad pirmkārtām ne tikai tas, ka var braukt līdzi, arī ir valsts apmaksāts viss. Un vēl arī slimības lapi nodrošināti, ja nu ir nepieciešami, jā. Abām pusītēm, gan onkoloģijas pacientam, ja viņš strādā, gan arī atbalsta persona arī ir draugs, es domāju, ne tikai kad tuvinieks, gan tas, gan tas. Centrs ir vajadzīgs, tāpēc, kad onkoloģijas pacienti, aizbraucot uz šīm rehabilitācijas nometnēm, visi ir guvuši, smēlušies tikai enerģiju, turpmākai tālākai dzīvē. Pacientu organizācijas dzīvības koks lielais sapnis ir pašiem savs rehabilitācijas centrs. Tas top Dignājā, bet būvniecības cenu lēciens norāvis stopkrānu brīdī, kad visam bija jābūt gatavam. Man liekas, ka Sīzīvs akmeni uzcēla kalnā ātrāk, kā mēs ar Dignāju tikām galā. Bet šobrīd pagājušo gadu mums, ne aizpagājušo gadu, mums saime piešķīra 200 tūkstoši eiro. Un likās, ka nu viss pabeigsim. Un, diemžēl pagājušo gadu notika tas, kas notika. Ēka ir uzbūvēta, atlicis tikai mazliet. Mums ir apkārt terase, lievenis, iekārtošana, mēbeles, vēl pēdējie apdars darbi iekštelpās. Tā kā nu, tas uzskaitījums ir diezgan plašs un mēs ļoti lūdzam mūs atbalstīt, lai mums beidzot šis sapnis piepildās, jo principā tas centrs jau nav dzīvības kokam. Tas centrs ir visiem cilvēkiem, kam nepieciešams pēc onkoloģiskas slimības varbūt saprast un atgūt to savu dzīvi un savu es. Visa informācija par iespējām atbalstīt centru rodama dzīvības koka mājaslapā internetā. Un tieši pašu pacienti esot tie, kas šobrīd ziedo cik nu katram iespējams. Aija Kīns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.